Jau tūlīt pēc Zoltūdes traģēdijas 2013. Gadā būvinspektori Liepājā apsako 14 ēkas un 6 būvprojektus. To skaitā gan Liepājas reģionālās slimnīcas jauno piebūvi, Svētās Trīsvienības katedrālā veiktos remontdarbus un citas sabiedriskas ēkas. Pēc būvvaldes sniegtās informācijas pārkāpumi tika konstatēti tikai veikalā Depo, kur līdz dokumentācijas sakārtošanai pārtrauc celtniecības darbus. Savukārt 2014. Gada oktobrī stājās spēkā jauna būvniecības likumdošana, tika izveidots Būvniecības valsts kontroles birojas nodalot tā un pilsētu būvvalžu kompetenci. Liepājas būvvalde pēc šī dalījuma kontrolē dzīvojamās mājas un ziņo, ka līdz šī gada 1. Novembrim Liepājā uzsākts administratīvās lietas par 157 ēkām, no kurām 23 ir tādas, kur īpašniekiem jāskārto savu namu balkonu. Tieši balkoniem un loģijām šobrīd pievērst pastiprināt uzmanību, jo šī gada jūnijā Liepājā no kāda nama loģijas pēkšņi atdalījās betona plāksne. Tāpat liepājnieks šobrīd aicina pievērst uzmanību plakano jumtu konstrukcijas stāvoklim. Jau ziņojām, ka šoruden Aizters ielā kādas daudzdzīvokļa ēkas jumts tika atzīts par avārijas stāvoklī esošu. Vai jūs joprojām pievēršat uzmanību savām mājām, nu, uz griestiem šādi tad paskatāties? Jā, lielai kalos, jā, es nezinu, kāpēc gribas skatīties. Tādas lietas notiek dzīvē. Un kas ir bijis, tas ir bijis. Tas jau nenozīmē, ka uzreiz viss sēks, tāpēc ir nedrošs. Un nekas nekad nav pilnīgi drošs. Nu, es domāju, ka tās kaut kas jau nevarētu būt tagad. Jā, man ir pašā sev māga bez kriņķiem. Droši jūtos, droši. Es domāju, nu, tā ir tāda vienreizēja ārkārtas situācija, kas ir notikusi, un tur ir, nu, tajā ķēdē ir kaut kāds posms, vienkārši traģiski kļūda notikusi. Ka droši mēs neesam jau ridznieki, es jau ceru, ka te Maksimas arhitekti jau bija labāki nekā tur. Celtniecības uzņēmums SIA UPTK īpašnieks Zigurds Kirners un SIA Liepājas celtniecības kompānija valdes priekšsēdētājs Vents Vīksne ir viensprāts. Papildus pārbaudes ēku projektēšanas un izstrādes posmos nav pieaugušas, ir pieaudzis birokrātiskais sloks un dokumentu pārbaudes. Valsts mēģina, teiksim, tā, nu, manuprāt, to lietu risināt pilnīgi nepareizi, cenšoties panākt to, kad kontrolējot tā kvalitāte paliks labāka, nu tā tas nebūtu nebūt. Lai būtu kvalitāte, ir jāļauj strādāt, teiksim, izglītotiem cilvēkiem. Vīksne norāda uz būvniecības likuma kļūdām sakot, ka tajā nav norādīts, ka būvprojektam obligāti ir jāpiesaist būvinženieris, esot jāpietiek tikai ar vienu būvtehniķi, kuram ir vidējā izglītība, tāpēc vispirms esot jādomā par kvalitatīvu speciālistu piesaistīšanu.